Pielūgsim Dievu. Dear Father in heaven, Dārgais Debes Tēvs, Lord, we implore your Spirit for this last hour that we have together. Kungs, mēs lūdzam pēc Tavu garu šajā pēdējā stundā. Lord, give us a vision, give us a picture of what you would have us to do and how we can all cooperate together to advance the work. Kungs, dod mums vīziju, dod mums izpratni par to, ko Tu vēlies, lai mēs darītu un kā mēs varētu visi kopā Tavu darbu darīt. Lord, we pray that you will give us a burden for souls. Kungs, mēs lūdzam, lai Tu mums dod nastu par šīm dvēselēm. That we might learn of you to lay down our lives for the sake of others. Ka mēs varētu iemācīties mūsu dzīves nolikt malā citu labā. Thank you for this. Please be with us now. In Jesus' name. Paldies Tev par to. Lūdzu, esi ar mums tagad Jēzus vārdā. Amen. Amen. Okay. Last hour is basically the big picture of how all of these things work together and is going to produce a movement in the time of the end to finish the work of God. Okay? Pēdējā stunda ir par to, kā viss šīs lietas kopā darbotamās izveidos tādu kustību, kas pabeigs Dieva darbu pēdējā laikā. So what we're going to be studying about is where the puck is going. Un par ko mēs mācīsimies ir par to, kāds tas virziens tai šeibai, uz kuriem viņi ir. Anybody here play hockey? Kāds šeit spēlē hokeju? Yeah? Some hockey, some kind of hockey, right? Ice skating, okay? All right. Vismaz uz slidām slido kāds. I used this illustration once in the southern part of the United States. Es vienreiz šo ilustrāciju lietoju dienvidu daļā, Amerikā. Nobody knew what a puck was. Neviens nezināja, kas tā šaiba tāda ir. No, we watch hockey here. We are good fans of hockey. So the illustration didn't work very well. Un tā ilustrācija tur īpaši labi nedarbojās. But let me tell you shortly an illustration from Wayne Gretzky, this hockey player, famous hockey player, Wayne Gretzky. Un es jums pastāstīšu kādu ilustrāciju no šī slavnā hokeja spēlētāja sakarā ar viņu Wayne Gretzky. Wayne Gretzky was one of the most famous and successful hockey players that we know of. Viņš ir viens no visslavenākajiem un visveiksmīgākajiem hokeja spēlētājiem, kāds mēs zinām. And they asked him, once in an interview, why in the world are you so successful? Un vienreiz intervijā viņam jautāja, kāpēc tu esi tik veiksmīgs? And they didn't know why. I mean, he just hit so many goals, more than everybody else, like way more than everybody else. Un viņi nesaprata, kāpēc viņš tik veiksmīgs, jo viņš vienkārši iesit tik daudz vārdus, daudz vairāk nekā jebkurš cits. Why do you shoot all the goals and nobody else? Kāpēc tieši tu iesit tos vārdus un neviens cits? And he said, well, the answer is very simple. Un viņš teica, tā atbilde pavisam vienkārši. Everybody goes where the puck is. Visi iet uz to vietu, kur ir šeiba. But I go where the puck is going to be. Jā, bet es dodos uz to vietu, kur tā ripa nokļūs. So it's all about thinking ahead. Un viss ir par to domāšanu uz priekšu. This is key. This principle, applying this principle, is key in success for ministry, for business, for evangelism, for everything that we do. Un lietot šo atslēgu, tas ir veiksmes pamats evanģelizācijai, biznesam, visam, ko mēs darām. We need to think about where the puck is going to be so that we develop the solutions for when the puck comes our way. Un mums ir jādomā par to, kur šī ripa būs nākamajā brīdī, lai mēs varētu izdomāt risinājumus, kā mums to izmantot. So, when we're talking about evangelism, we're talking about business, we're asking ourselves the question, where is the puck going? Un, kad mēs runājam par evanģelizāciju, par biznesu, mēs uzdodam jautājumu, kur šī ripa dodas? Where is actually the Holy Spirit going? Kur svētais gars dodas? So that we can align our lives with the solution, with where it's all supposed to go towards, okay? Lai mēs varam savus dzīves vadīt pēc tā, kur mums būtu jādodas. So how are we to actually
work the cities. Kā šīs lietas patiesībā darbojas, kā mēs to varam paveikt? Actually, let me read you a quote. I didn't put it on here, unfortunately, but I need to read you a very, very important quote. Es jums izlasīšu citātu, diemžēl tas nav manā prezentācijā, bet tas ir ļoti svarīgs citāts. That talks about the importance of reaching the city. Kas runā par to svarīgumu, kāds ir aizsniegt pilsētas. And the quote is found in medical ministry. Un šis citāts ir atrodams dziedinošā kalpošanā. Page, I think it's 303. 303. lapas puse. Okay, medical ministry. Dziedinošā kalpošana. Here, page 303. 303. lapas puse. The subtitle is A Mighty Movement. Okay. Un šis apakšu virsraksts ir tāds lielā kustība. It says there is no change in the messages that God has sent in the past. Un tām vēstījumiem, kuras Dievs ir devis pagātnē, tām nav nekādas izmaiņas. There's no change. The messages are the same. Vēstis ir tāds pašs, nav izmaiņu. The work in the cities is the essential work for this time. Darbs pilsētās ir pats svarīgākais darbs šajā laikā. This is a famous quote that Pastor Ted Wilson, the General Conference President, has been using all over the world, right? Šis ir slavenais citāts, kuru mācītājs Teds Vilsons, ģenerāla konferences prezidents, ir lietojis visā pasaulē. The work in the cities is the essential work for this time. Darbs pilsētās ir nozīmīgākais darbs šim laikam. What does essential mean? When something is essential, what does that mean? Ko tas nozīmē, kad kaut kas ir svarīgs, nozīmīgs? Ko tas nozīmē? The most important, right? Pats svarīgākais. Priority. Prioritāte. Right? You know, when air is important, is essential, right? Air. Gaisa mums ir nepieciešams. Tas without ir svarīgs. Without it, we'll die, right? Jo bez tā mēs nomirsim. That's essential, right? Water is important. If we don't drink water, if we don't eat, ūdens ir svarīgs. Ja mēs nedzeram ūdeni, ja mēs neēdam, tad mēs mirstam. It's essential. The work in the cities is the essential work for this time. Okay? Darbs pilsētās ir tas svarīgākais darbs šim laikam. Without the work in the cities, we will virtually die. Spiritually, we'll die. Okay? Nedarot darbu pilsētās, mēs garīgi kā draudz mirstam. And then she gives a prophecy as to what will happen in the time of the end. Un tad ir arī pravietojums par to, kas notiks laika beigās. She says, when the cities are worked as God would have them, kad pilsētās notiks tāds darbs, kā Dievs vēlas. Okay, so once the cities are worked the way God wants us to work the cities, kad pilsētās notiks darbs, kā Dievs vēlas, lai mēs to darām, the result will be the setting in operation of a mighty movement. Rezultāts būs tāds, kad sāksies spēcīga kustība, such as we have not yet witnessed. Tāda kustība, kādu mēs vēl nekad neesam pieredzējuši. So the result of working the cities is going to be a mighty movement that we have not yet witnessed. This is the latter rain movement, actually. Un rezultāts darbam pilsētā būs tāda kustība, kādu mēs vēl nekad neesam pieredzējuši. Tā ir pēdējo dienu, tas ir vēlais lietas. So by working the cities, what is produced is the latter rain movement, is the mighty movement that we have never yet witnessed. Un strādājot pilsētās, tas, kas notiks, tas būs vēlā lietas kustība sāksies tāda, kāda mēs tik spēcīgi, kāda mēs vēl nekad neesam pieredzējuši. But it says here that we need to work the cities the way God would have us work them. Bet šeit ir teikts, ka mums ir jāstrādā pilsētās tādā veidā, kā Dievs vēlas, lai mēs to darītu. And let me just continue the quote a little bit. Es nedaudz vēl paturpināšu šo citātu. In this effort, in behalf of the cities, we greatly need the cooperation of all classes of laborers. Un, That's what we've been talking about. Lai paveiktu šo darbu, mums ir vajadzīgi visa veida darbinieki. We need
to work with all classes of laborers, which means not just pastors, not just Bible workers, right? Mums ir vajadzīgs, lai strādā visi veidi darbinieki, ne Everybody. tikai mācītāji vai bībeles strādnieki. Everybody needs to work together to make this happen. Visiem jāstrādā kopā, lai tas varētu notikt. So let's read the best experience that we've had in the past that we've done as the Adventist Church in reaching a city the way God would have us reach the city, okay? Un tas, ko mēs esam darījuši pagātnē, kā mūsu draudzi, ko mēs esam darījuši, lai aizsniegtu pilsētas, tas ir rakstīts. In New York, in San Francisco. San Francisco. You see the Golden Gate Bridge? Šeit var redzēt zelta vārds tiltu. In San Francisco, Ellen White says that there was a beehive going on. You know what a beehive is? What's a beehive? San Francisco, Ellen White saka, ka tur notika kaut kas tāds, kā bišu stropā notiek. A beehive, what is a beehive like? Kāds ir bišu strops? Kam tas ir līdzīgs? It's very busy, right? All the time. All these bees going up and down everywhere, coming out, right? Going outside, getting some stuff, coming back in, right? Working some more. Tas ir ļoti piepildīts, tur visu laiku kaut kas notiek, viņas nāk iekšā, ārā, lido augšā, lejā. She says the city should be like a beehive. Un viņa saka, ka pilsētā būtu jābūt kā bišu stropam. And in the beehive, in that city, there's supposed to be all these bees, right? Little bees, right? Un šajā bišu stropā būtu jābūt Reaching people, doing things all over the šīm place. mazām bitēm, kas tur lidinās un aizsniedz cilvēkus dodās visādām vietām. So, and they all actually work together, right? They all work together. They're all coordinated. Bet viņas visas strādā kopā, viņas visas koordinētas kopā. So let's read how they did this beehive in San Francisco. Izlasīsim par to, kā viņiem izdevās šo bišu stropu izveidot San Francisco. It says, during the past few years, the beehive in San Francisco has been indeed a busy one. Un tur ir teikts, pēdējo dažu gadu laikā San Francisco šis bišu strops ir bijis patiešām ļoti piepildīts aizņemts. Many lines of Christian effort have been carried forward by our brethren and sisters there. Dažādi veidi kristīgās kalpošanas ir tikušas veiktas. Now, count how many different things that these people are doing. The church members. These are brethren and sisters, right? These are the church members that are doing this kind of work, all right? To ir veikuši brāļi un māsas un izskaitiet, cik daudz dažādas lietas šie brāļi un māsas draudzes locekļi ierīnas ir darījuši. Count. Skaitiet. These included visiting the sick and the destitute. Apciemot slimos. Finding homes for orphans. Atrast mājvietas bāriņiem. And work for the unemployed. Darboties to labā, kas ir bezdarbnieki. Nursing the sick, home nursing, home aid. You know how they do that today? Apkalpot slimos mājās. Teaching the truth from house to house. Iet no mājas uz māju, lai mācītu patiesību. Distributing literature evangelism, pulpit work, right? Izdalīt literatūru cilvēkiem, darīt kolportievu darbu. Conducting classes on healthful living and the care of the sick. Un pasniegt dažādus seminārus par veselīgu dzīvesveidu un kā rūpēties par slimiem cilvēkiem. Then, a school for the children has been conducted in the basement of the Laguna Street Meeting House. A daycare, okay? Un tajā Lagunas ielā ir izveidota kāda skola, jeb tagad dienas centrs priekšskolniekiem. For a time, a workman's home and medical mission was maintained. Un kādu laiku arī tāda apmācība māja, kur varēja mācīties dažādas lietas un arī medicīnas kalpošanu. On Market Street, near the City Hall, there were treatment rooms. Okay, it's a clinic, right? Un Market ielā pavisam tuvu pie pilsētas domes tika izveidota tāda kā klīnika. Operated as a branch of the St. Helena Sanitarium. Kur bija kā atzars, kā nodaļa no Helēnas slimnīcas. In the same locality was a health food store. Un tajā pašā vietā bija arī veselības
veselīgs pārtikas veikals. Near the center of the city, not far from the Cult building, was conducted a vegetarian cafe, a restaurant. Un pavisam tuvu centram arī bija veģetārais restorāns izveidots. Which was open 6 days of the week and entirely closed on the Sabbath. Kurš bija atvērts 6 dienas nedēļā un pilnībā slēgts sabatā. You know, these guys, these are all the bees, right? These are all the bees. Some bees are bigger, some bees are smaller, some bees are massive. You know, the St. Helena Sanitarium is a big bee, right? Un šīs visas ir kā bites, dažas ir lielākas, dažas mazākas, dažas pavisam liels kā šī slimnīca. The vegetarian restaurant, the health food store, the clinic, you know, they had all kinds of things going on. And then all these co-porters going from door to door everywhere. Veģetārais restorāns, veselības veikals, slimnīca un visi tie kolportieri, kas staigā no mājas uz māju. But these guys were creative in what they came up with, the way they thought about evangelism. Bet viņi bija arī radoši tajā, ko viņi izdomāja un kā viņi domāja par evangelizāciju. They had some people that they were good with ships, with boats. Un tur bija daži cilvēki, kuriem labi padevās strādāt ar laivām, ar kuģiem. So they invented here, along the waterfront, ship mission work was carried on. How do you like that? Un pie krasta notika arī kuģu kalpošanas darbs. Okay, so these are all these medical missionary programs that they were doing to gain interest, to make friends with the people, to get to know the city, right? Un viss šīs veselības kalpošanas lietas, ko viņi darīja, tas bija, lai iedraudzētos ar cilvēkiem, kas dzīvo šajā pilsētā, lai dabūtu viņu interesi. And once they have so many customers, so many friends, and so many people that they've gotten to know, that they've helped, then they come in and say, let's do an evangelistic campaign. Un tad, kad viņiem bija tik daudz cilvēku, ar kuriem viņi iedraudzējušies, tik daudz klientu, kuriem viņi ir palīdzējuši, tad viņi izdomāja, ka viņiem ir vajadzīga evangelizācijas kampaņa. So then at various times, our ministers conducted meetings, campaigns, in large halls in the city. Un laiku pa laikam mūsu mācītāji noturēja evangelizācijas sanāksmes lielās telpās pilsētas centrā. Thus, the warning message was given by many. Un tā šis brīdinošā vēsts aizsniedz daudzus. So, why did they have large meeting halls, large halls for these Kāpēc viņiem bija vajadzīgs lielas zāles šīm evangelizācijas kampaņām? Huh? They had many people coming to these meetings, right? Protams, lielas zāles bija vajadzīgs, tāpēc, ka daudz cilvēku nāca uz šīm sanāksmēm. Why did they have so many people show up to their evangelistic campaigns? Un kāpēc tik daudz cilvēku nāca šīm evangelizācijas sanāksmēm? Huh? What do you think? Kā jums liekas, kāpēc viņi nāca? Because all the people knew them. Jo visi cilvēki zināja viņus, viņi pazina. They were friends with them. They were friends with them, yes. They had helped all of these people. Viņi bija palīdzējuši visiem šiem cilvēkiem. They had gained their confidence of these people. Viņi bija ieguvuši viņu uzticību. So if you're doing so much work in a city, yes, your people are going to like you, they're going to trust you, so that when you invite them to come to a meeting about spiritual health, they are going to say, these guys know what they're talking about, they must know something about the Bible as well. You know what I mean? Ja tu dari tik daudz darba pilsētā, un tad, kad tu izveido šo evangelizācijas This is actually Christ's method. Tad patiešām cilvēki nāca, tāpēc, ka viņi zina jūs, un viņi zina, ka jums var uzticēties. This is Christ's method of reaching people. Un šī patiešām ir Kristus metode, kā aizsniegt cilvēkus. Do you remember the quote from Ministry of Healing, page 143? Vai jūs atceraties šo citātu no dziedinošās kalpošanas? Ministry of Healing, 143. Christ's method alone will bring success in reaching the people. Tikai un vienīgi Kristus metode var dot mums īstus panākumus, kā aizsniegt cilvēkus. He mingled with men as one who desired their good. Viņš bija kopā ar cilvēkiem, kā tāds, kurš patiešām vēl šo cilvēku labumu. This is what these people are doing, right? They're mingling with these people. They're visiting with them, making friends with them. Tas, ko viņi arī šeit darīja. Viņi satikās ar cilvēkiem, viņi bija ar viņiem kopā. Then he showed sympathy for them. Un viņš izrādīja rūpes par viņiem. The third thing,
The most important, Trešā un pats svarīgākā lieta, what does it say kas tur ir teikts in the quote? šajā citātā, He ministered to their needs. viņš kalpoja viņu vajadzībām. Jesus ministered to their needs. Jēzus kalpoja viņu vajadzībām. And the fourth thing that he did Un ceturtā lieta, ko viņš darīja, was through all of these things, caur visām šīm lietām, he won their confidence. viņš ieguva viņu That's the uzticību. fourth one. He won their confidence. Before that, before he had won their confidence, Pirms viņš bija ieguvis viņu uzticību, he did not ask them to follow him. viņš neaicināja viņus, lai viņi sekot viņam. Because it says, and then he bade them follow me. Jo pēc tam ir teikts, un tad viņš teica, sekojiet man. This is Christ's method. Tā ir Kristus metode. This is why he was so successful. Tas ir iemesls, kāpēc viņš bija tik veiksmīgs. Our problem is that we jump the gun. Mūsu problēma tā, ka mēs gribam aizlikt priekšā tam visam. We ask them to follow Jesus before we've won their confidence. Mēs gribam, lai viņi seko Jēzum, pirms mēs esam ieguvuši viņu uzticību. We send them out random flyers to Mēs, their homes. mēs izdalām kaut kādas bukletiņas, And they don't to invite them to follow Jesus, right? To come to an evangelistic campaign or something like that. ar aicinājumu sekot Jēzum, nākt uz evangelizācijas sanāksmi. But they don't even know us. Bet viņi pat nezina, kas mēs esam. We've not ministered to them. Mēs neesam viņiem kalpojuši. We've not done any of this stuff. Mēs neesam darījuši nevienas no šīm lietām. So how are we going to expect them to show up to our meetings? Un kāpēc, lai mēs sagaidītu, ka viņi nāks uz mūsu sanāksmi? So we've separated evangelism from medical evangelism, okay? Health evangelism. We've separated the two. This is why everywhere where we generate interest, we've lost that. We just do the campaigns. Mēs esam atdalījuši medicīnas evangelizāciju no vispārīgās evangelizācijas, un tāpēc visur, kur mēs ejam, mēs zaudējam cilvēkus. And then we're surprised that nobody shows up to our evangelistic Un campaigns. tad vēl mēs brīnamies, kāpēc neviens nenāks mūsu evangelizācijas sanāksmē. Or very few. Vai arī tikai daži nāk. So we should reach the cities. The way we're going to work the cities is with this whole beehive idea. Okay? Un mums ir jāizsniedz pilsētas, un tas veids, kā mēs to varam izdarīt, ir ar šo bišķu tropu ideju. So, okay. Oh, this was the quote. I did put it in. Tomēr bija tas citāts, ko viņš pirms tam lasīja, ielikts. I forgot I had it in there. Anyway, we've read it. So, Jebkurā gadījumā mēs to vēl lasījām. just to reiterate, the work in the cities is the essential work for this time. Right? Lai atkārtot, tad darbs pilsētās ir tas svarīgākais darbs šim laikam. So it's when we focus on Riga, Kad mēs fokusējamies, centrējamies uzmanību uz Rīgu, this is when it's going to happen here in Latvia. You know what I mean? tad tas notiks šeit Latvijā. And it doesn't have to be Riga. It can be other cities as well. But obviously, if we do a big thing in the capital city, all the other cities will learn how to do it, right? Tā, protams, nav jābūt Rīgā, tās varbūt arī citas pilsētas, bet ja mēs to darīsim Rīgā, tad arī pārējās pilsētas varēs iemācīties, kā tas darīt. Because everybody's looking at the capital city. This is how it is. Jo visu uzmanību ir uz galvaspilsētu. So if we want to produce the latter rain, we need to work the cities. Ja mēs gribam, lai būtu vēlais lietas, tad mums ir jādarbojas pilsētās. So that was the whole idea, is to have many of these centers in the city, in different locations in the city. Un tā pamatideja ir, ka pilsētā ir visi šie centri dažādās vietās. And then have these outposts that are outside of the city that are connected to the city. So you could go in and out and you send them, you meet them here, and then you say, hey, go to our lifestyle center here and so forth, so we get to know them. Un tad ir šie centri, dzīves stila centri, kas ir ārpus pilsētas, bet kas ir savienoti ar visām kalpošanām, kas ir pilsētā, ka mēs varam caur šīm kalpošanām viņus aicināt uz šo mūsu centru, kas ir ārpus pilsētas. So let me tell you a little bit about what we're doing in Chattanooga. Un es jums pastāstīšu nedaudz par to, ko mēs darām šajā pilsētā, kas ir pie viņa skolas. This is Chattanooga, and Wildwood is about 10 minutes by car outside on this side of Chattanooga. Tā ir Chattanoogas pilsēta, un Wildwood ir 10 minūtes ar mašīnas braucienu attālumā no
pilsētas ārā. And so we've determined to reach all of Chattanooga with this philosophy, okay? This idea of reaching the cities in Christ's way, this way. Un mūsu mērķis ir aizsniegt šo Chattanoogas pilsētu ar šo Kristus metodi. So what we did was, Chattanooga, by the way, has about 400,000 inhabitants, more or less. Un šajā pilsētā ir apmēram 400,000 iedzīvotāji. It's one of the biggest, it's one of the most growing cities in the States right now. Tā ir viena no augošākajām pilsētām Amerikā. And so what we decided to do is we decided to develop an initiative called Health Made Simple. Un mēs izveidojām tādu iniciatīvu, kas saucās veselība padarīta vienkāršā veidā veselību. And this Health Made Simple, actually the vision of the Health Made Simple initiative is to create a system to make Chattanooga the healthiest and happiest city in the entire country of the United States of America. Un šī veselība vienkāršā veidā vīzija šai iniciatīvai ir padarīt Chattanoogas pilsētu par veselīgāko pilsētu visā Amerikā. So we're working together with the government officials, with the city mayor, and with these people. Un mēs sadarbojamies ar arī pilsētas pārstāvjiem, pilsētas vadību, lai aizsniegtu cilvēkus. To see how we can make Chattanooga the healthiest city in the country. Un kā mēs varam, lai mēs izdomātu veidus, kā mēs varam padarīt šo Chattanoogas pilsētu par veselīgāko pilsētu valstī. Do you think the government wants to work with us on this? Vai jums liekas, ka valdība grib ar mums sadarboties? They love the idea, right? Yeah. Viņiem patīk šī ideja, viņiem patīk tas. The government loves this idea. Why would they not like the idea? They want Valdībai their patīk city šī to be ideja, healthy, kāpēc gan ne? right? Every government official is worried about their people, right? Jo katram valdības ierēdnim būtu katrs valdības ierēdnis rūpējās par saviem cilvēkiem. So the government, the city has actually offered us different locations that they can donate to us to start different centers of influence in the city of Chattanooga. Un valdība šīs pilsētas vadība ir mums piedāvājis dažādas vietas, kuras viņi var mums iedot pa brīvu, lai mēs tur uzsākt dažādas veselības kalpošanas centrus pilsētā. And so what we do with this initiative is actually we sign everybody up in all of our Adventist businesses in Chattanooga. Un tas, ko mēs darām ar šo iniciatīvu, mēs sarakstām visus šos adventistu biznesus, kas mums ir šajā pilsētā. And we give them these discounts if they join, if they become a member of the initiative to make Chattanooga the healthiest city in the country. Un mēs dodam viņiem šīs atlaides, ja viņi pievienojas mums un šai iniciatīvai par Chattanoogu veselīgāko pilsētu valstī. Let me ask you a question. If you are a citizen of Chattanooga, Ļaujiet man uzdot jums jautājumu, ja jūs būtu Chattanoogas iedzīvotājs, would you want to be part of the initiative to make Chattanooga the healthiest city in the country? vai tu gribētu būt daļa no šīs iniciatīvas, lai Chattanooga kļūtu par veselīgāko course, pilsētu right? valstī? Protams. Of course. So they naturally already want to sign up and be part of this movement, right? Un dabiski viņi jau vēlās to darīt, viņi grib būt daļa no šīs kustības un pierakstīties. But on top of that, Bet pats galvenais, we give them, for signing up, they get a free massage in our hospital, in our lifestyle center. par to, ka viņi mums pievienojas, mēs viņiem dodam masāžu par brīvu mūsu veselības centrā. And they can actually, after the first massage, they can get any amount of massages that they want on a donation basis. Un pēc šīs pirmās masāžas viņi var dabūt cik vien daudz masāžu viņi vēlās par ziedojumiem. And this gives all the practice to our students Un mūsu studentiem ir visi nepieciešamā praksa šādā veidā nodrošināt, in giving massages, see? jo viņi var dot masāžas. This is how it works, okay? Un tas tā, kā tas darbojas. So, not only free massages, but free hydrotherapy treatments, cooking classes, and this is what the students do. This is what all of our students do. They learn how to do cooking classes, they learn how to do all these things, and so they do it for the community. Un Right? ne tikai masāža, bet arī pa brīvu tā ūdens terapija, ēst taisīšana, apmācība un veselības konsultanti. Un tas, ko mūsu studenti dara, ko viņi mācās, un tā viņi var iegūt praksi.
So we had to figure out how we can get all of our students to get practice in the community. Jo mums vajadzēja izdomāt, kā lai mēs saviem studentiem dodam praksi sabiedrībā. Un šis ļoti labi perfekti darbojās. And then they get a 10% discount at the store, at our store that we have. Un viņi dabūna 10% atlaidi tajā veikalā, kas mums ir. And they get a free health consultation. Un pa brīvu dabūna to veselības konsultāciju. So through this system, through all of these discounts, they get to know all of these Adventist businesses that are focused on actually reaching them. Un caur šo sistēmu, caur šīm atlaidēm, kas mums ir, viņi iepazīst visu šīs mūsu kalpošanas, kuru mērķis ir, lai aizsniegtu šos cilvēkus. But the initiative is even bigger. We have a bigger initiative that we're working with. Bet šī iniciatīva ir patiešām vēl lielāka. Tas ir kaut kas lielāks, ko mēs darbojamies. And the major thing of what we're focusing on, what we're doing, is actually to develop a little center of influence, a health center of influence franchise. Un tas, ko mēs darām, mūsu vēlēšanās ir izveidot tādu ietekmes centru, mazu ietekmes centru veselības, un lai to varētu izmantot kā franšīzi. You know what a franchise is? Zināt, kas franšīze? Like McDonald's? Kā The healthy version. Kā McDonald's, tikai otrādā. And it's very simple. Un tas ļoti vienkārši. What we're doing is basically, Chattanooga has 33 districts. Tas, ko mēs darām, Chattanooga ir 33 tādi apgabali. 33 districts in all of Chattanooga. 33 apgabali visā Chattanooga. And our vision is to set up a health made simple center of influence in each one of these districts, 33 different locations. Un mūsu vīzija ir katrā no šiem apgabaliem izveidot mūsu centru. And this center of influence is basically a satellite of the health food store that we already have, which is a bigger store. Un šis centrs ir kā mazs atzars no šī lielā centra, kas mums jau ir. So it's just a satellite store, it's a small store. Maziņš veikaliņš tas ir, kā atzars. Connected with a wellness clinic type of thing. Kurš pieder pie šī veselības centra. Where they can get wellness coaching and they can get some simple treatments and they get herbal, like all these herbs and different formulas and all these kind of things. Kur viņi var dabūt visu šīs veselības konsultācijas un kāds vienkārši arī veselības pakalpojums un mācīties par arī zālēm, dažādām dabiskām zālēm. So in each one of these we want to set up this is a sustainable business. It's actually a sustainable way. It generates its own income, right? By doing this. So in each part of the city, this is what we plan to do. Šis ir mūsu plāns izveidot šādu biznesu, kurš pats sev nodrošina, kuram nav nepieciešama kāda investīcijas no ārpuses. And we're doing this actually through the business course. Un to mēs darām caur šīm biznesa programmas apmācībām, kas mums ir. See, we teach people how to do entrepreneurship, right? How to do business. Un mēs mācām cilvēkiem, kā šo biznesu uzņēmējdarbību veidot. But you can't teach people how to do business unless you're doing business, right? Bet nevar īsti iemācīties, kā to darīt, ja vien to nedara, neizmēģina. So the students learn how to do business by actually implementing this kind of a business in Chattanooga. Un šie studenti mācās, kā nodarboties ar uzņēmējdarbību, to arī patiešām darot šajā Chattanoogas pilsētā. So they learn how to run businesses and they learn how to do it as a center of influence. Un viņi vada šos mazos centrus un viņi iemācās, kā to darīt. How do you like that program? How do you like that idea? Kā jums patīk tā ideja? Man, we need to do this not just in Chattanooga. Mums to vajadzētu darīt ne tikai Chattanoogas pilsētā. Where do we need to do this? Kur mums to vajag darīt? Yeah, you better believe it, right? We got to do this in Riga, man. Mums to vajadzētu darīt Rīgā. Or wherever you're from, right? Whatever city you're from. Vai vienalga, no kuras pilsētas jūs nākat. Not everybody needs to move to Riga now, you know what I mean? Ne jau visiem jāpārvācās Rīga tagad. But you know, we really need to strategically work on a plan like this
Bet mums patiešām vajag strateģiski darboties pie plāna tādu kā šis. The General Conference is very, very worried and focused on trying to make this happen in every city in the country, and in the whole world, actually. Un ģenerāla konferences mērķis un centieni visi ir vērsti to, lai tas patiešām varētu notikt visā valstī un arī pasaulē šādi centri izveidotos. The problem that they're facing is that most people, most church members, most pastors have not experienced anything similar to this. Bet tā problēma, kas viņiem ir tā, ka lielākā daļa no draudzes locekļiem un mācītājiem nav piedzīvojuši neko līdzīgu šim. People have no experience in a business-based evangelism, right? Jo cilvēkiem nav nekāda pieredze šajā biznesa evangelizācijā. If you go back to watch Ted Wilson's presentation of what we were supposed to do in New York, I don't know if you heard about that. Ja jūs noklausītos šo Ted Wilsona uzrunu, ko viņš teica par to, kas mums būtu jādara Ņujorkā. And the whole strategic plan on how to reach 650 cities in the entire world by next year. Un viss šis strateģiskais plāns, kā aizsniegt 650 pilsētas nākamajā gadā. The way he explained it was to do it this way. Un tas veids, kā viņš paskaidro to, tas ir darīt to šādā veidā. But it's very hard to implement something that you haven't experienced. Bet ir ļoti grūti kaut ko tādu paveikt, ko neesmu piedzīvojis. So we focused on just doing big evangelistic campaigns, you know? Jo mēs esam domājuši visu laiku tikai par to, kā veidot lielas evangelizācijas sanāksmes. But evangelistic campaigns, they start. Bet evangelizācijas sanāksmes sākās. Right? And then what happens? Un kas tad notiek? Yeah, they stop. Viņas beidzās. They stop. Unfortunately, evangelism stops if you think of it that way. Un, diemžēl šīs evangelizācijas sanāksmes beidzās, viņas apstājās. But if you set up a sustainable center of evangelism, of influence, Bet ja jūs izveidojat šādu ilgspējīgu centru, you start, jūs sākat, and then un tad it goes to heaven, that's right. Yeah. tas dodas uz debesīm, jā. It goes until it burns, right? Tas dodas, kamēr tas sadeg. It never stops. Tas nekad So neapstājas. it's much more effective. Tāpēc tas ir daudz efektīvāk. So I think that this vision, if we would have this vision of how to actually reach the cities and how to actually advance the work of God, we would be 10 or 100 times more effective, I believe. Un es domāju, ja mums būtu šī vīzija un šis veids, kā aizsniegt pilsētas, tad mēs būtu vismaz 10 vai 100 reizes efektīvāki. Okay, at this point I just want to make one book recommendation. Es gribu ieteikt kādu grāmatu šajā brīdī. This book, Sozo, actually talks about the importance of medical missionary work in the time of the end. Okay? Un šī grāmata, viņa runā par to, cik svarīgi ir medicīnas kalpošana beigu laikā. That we don't just need to proclaim the gospel, but we actually need to demonstrate the gospel as part of the finishing of the work. Ka ir nepieciešams ne tikai sludināt evaņģēliju, bet patiešām parādīt to dzīvē. And we actually demonstrate the gospel by living a life of service, right? Un mēs parādām evaņģēliju dzīvē, ja mēs izdzīvojam šo kalpošanas dzīvi. So why is working the cities so important? Kāpēc darbs pilsētās ir tik svarīgs? Well, because it's kind of like a domino effect, right? Jo tas ir gluži kā domino efekts. Let's read this quote. Izlasīsim šo It citātu. says it very clearly. Tur ir ļoti skaidri pateikts. It says, the great outpouring of the Spirit of God, which enlightens the whole earth with His glory. Svētā gara izliešanās, kas apgaismos visu pasauli. So this is talking about the latter rain, right? It's talking about Revelation 18, right? Which enlightens the whole earth with His glory. Šeit ir runa par pēdējo lietu, kas, par kur runā Atklāsmes 18, kas visu pasauli apgaismos. So it says the latter rain will not come until we have an enlightened people. Un šis pēdējais lietas nenāks līdz tam, kamēr vienos nebūs cilvēki, kas ir to sapratuši, kas ir apgaismoti. That know by experience,
what it means to be laborers together with God. Kas no savas pieredzes zina, ko nozīmē būt strādniekiem kopā ar Dievu. When we have an entire, wholehearted consecration to the service of Christ, serving, doing something, right? Kad mums ir no visas sirds šī nodošanās, šī kalpošana Dievam, Jēzum, God will recognize the fact by an outpouring of His Spirit without measure. Dievs to svētīs ar savu garu izliešanos bez jebkādiem ierobežojumiem. So what do we have to do? Tad kas mums ir jādara? For the latter rain to come? Lai šis pēdējais lietas nāk, vēlais lietas nāk. What does it say? Kas tur ir sacīts? We need to experience to work for God, right? Mums ir jāpiedzīvo, kāds ir strādāt kopā ar Dievu. And what are they going to be working? How are they going to be working? Un kā šis darbs notiek? Well, they're going to be working the cities, right? Yeah, they're going to be working the cities because that's the essential work for this time. Un šis darbs notiks pilsētās, jo tas ir tas svarīgais darbs šim laikam. The quote continues and it says, but this will not be, so the latter rain will not be poured out, while the largest portion of the church are not laborers together with God. Bet tas nevarēs notikt, šis vēlais lietas nevarēs notikt, kamēr lielākā daļa no draudzes locekļiem nebūs strādnieki kopā ar Dievu. So we need to realize that we can pray and pray and pray and pray and pray for the latter rain to come. Mums ir jāsaprot, ka mēs varam lūgt un lūgt un lūgt, lai šis vēlais lietas nāk. But there's more to it than just to pray. Bet ir vēl kaut kas vairāk kā tikai lūgt. This is why they say ora et labora, right? Pray and work. Tāpēc It's Latin. tas, ko viņi saka, tas teiciens ir lūdz un dari. Yeah. Ora et labora. Pray and work. Right? It goes hand in hand. Lūgt un darīt, tas iet roku rokā. And the third thing is Bible study. Amen. All right. So we got the three. All right. Un trešā lieta ir Bībeles mācīšanās. Okay. So for us to understand, we can pray for the second coming, right? We want this to happen. But this is the domino effect that we have written out in the final events, right? This is how it works. Un mēs varam lūgt par to, lai šis vēlais lietas sākās, bet šis ir tas veids, kā tas pēdējo dienu notikumi, kā sāksies ar šo domino efektu. Right? It says, when the cities are worked as God would have them. So when we do the beehive thing, kad šajās pilsētās notiks darbs, kā Dievs vēlas, kad būs šis bišu stropa efekts, God will pour out His Spirit without measure. The latter rain will come. Dievs dos savu garu bez jebkādiem ierobežojumiem, vēlais lietas nāks. And with the latter rain will come all the final events, right? Something all. Un kad šis vēlais lietas nāks, tad arī visi pārējie pēdējo dienu notikumi, tur svētdienas likums. And the second coming, right? So, what is to be our focus in this case? Kam ir jābūt mūsu uzmanības centrā šajā brīdī? Yes, work in the cities, right? Tas ir darbs pilsētās. It's very clear. Tas ir ļoti skaidrs. In every city, there should be a city mission. Katrā pilsētā būtu jābūt kalpošanai kādai. In every city, there should be a city mission that would be a training school for workers. Katrā pilsētā būtu jābūt kalpošanas centram, kas ir veidots, lai apmācītu darbiniekus. So, in how many cities in the world do we have a city mission right now? Cik daudz pilsētās pasaulē mums ir šī kalpošana? You know when this was written, this quote? Jūs zināt, kad šis citāts tika uzrakstīts? This is like 110 years ago. Kāds 110 gadus atpakaļ. So imagine, we had the vision to do a city mission in every city in the world and to do an outpost center actually outside of every city in the world.
Un iedomājieties, mums bija šī vīzija, ka katrā pilsētā visā pasaulē būs šie evanģelizācijas centri un ārpus pilsētas šie dzīves stila centri. And we don't even have a city mission or an outpost center in every country in the world. Bet šobrīd mums nav pat katrā valstī visā pasaulē vismaz viena šāda vieta. You know? You guys are privileged here in Latvia. You have a lifestyle center, a small lifestyle center, right? Jums Latvijā ir paveicies, jums ir mazs dzīves stila centrs. We need to think about where the puck is going, you know? Where is the Holy Spirit going? Mums ir jādomā par to, kur šī ripa dodās, kur svētais gars dodās. I'm going to tell you, you're going to experience so many miracles. Es jums varu teikt pavisam droši, ka jūs piedzīvosiet tik daudz brīnumus. If you work in connection with what you know God wants to have happen. Ja jūs darbosieties pēc tā, ko jūs ziniet, ka Dievs vēlas, lai jūs to darītu. God wants to make this thing happen. He wants to reach every city with a beehive. Dievs vēlas, lai šīs lietas notiktu. Viņš vēlas aizsniegt katru pilsētu kā bišķi stroku. So now the question is, and this is the final question for this whole seminar. Un tagad jautājums, un šis ir pēdējais jautājums visam šim semināram. Is what is your lot in this big plan that God has for His church? Kāda ir tava daļa šajā lielajā plānā, kāds Dievam ir priekš savas draudzes? What is God asking you to do? Ko Dievs vēlas, lai tu darītu? To make this vision happen. Lai šī vīzija kļūtu par realitāti. Each one of us has different talents. Jo katram no mums ir citādāk talanti. Some people will be doing treatments. Daži cilvēki var sniegt kādas medicīnas pakalpojumus. But some people need to be doing the websites for all of these ministries that are supposed to pop up everywhere, right? Bet citiem ir jātaisa mājaslaps priekš visām šīm kalpošanām. Some people need to be doing the accounting for all of these ministries. Citiem ir jāveic grāmatvedība visām šīm kalpošanām. Some people need to be the cooks for all these restaurants and all these things that we're going to start everywhere, right? Citiem ir jāgatavo ēdiens visos šajos restorānos un visām vietām. So everybody has a different calling. Katram ir dažādi aicinājumi. But actually, I didn't put the quote in here, but there's a quote where it says the express purpose of churches is actually to train all the church members on how they can use their talents to advance the work of God. Un šis citāts, ko es neliku šeit iekšā, ir tāds, ka īstais draudzes mērķis ir apmācīt savus locekļus, kā viņi var izmantot savus talantus personīgos, lai kalpotu Dieva darbā. That's the purpose of churches. Tas ir draudzes mērķis, uzdevums. And the pastor is the main person, the main trainer that trains all the church members and leads them and teaches them, okay, what do you have? Oh, you got just converted, you're newly converted, oh, you're a businessman? Oh, let me see here. Here is a business that you need to run. Un mācītājs ir galvenais cilvēks, kuram būtu viss tas process jāvada. Un, piemēram, ko tu vari darīt, ja tu vari būt uzņēmējs, tad šī ir īstā vieta, kur tev darboties. Tu vari veidot uzņēmumu. Oh, and you're a cook? Tu esi pavārs. Come, we have a restaurant, we need a good cook. Nāc, mums ir restorāns, mums vajadzīgs labs pavārs. You know what I mean? So Saprotiet, ko they es plug domāju. in everybody into how they can help this whole thing to actually work. Un katru iesaistītāju, lai visi kopējā lieta varētu darboties. But the only way this is going to happen is that if everybody is actually in that same vision, has the same, right? The same, everybody's on the same page as to what is supposed to happen, right? Bet vienīgais veids, kā tas var notikt, ir, ja visiem būs šī kopējā vīzija, ja viss būs uz vienu rīņu, kā tam būtu jānotiek. So now we have a group here of 50, 60 people, right? Un tagad mums šeit ir grupa, kādi 50, 60 cilvēki. That all want to do something for God, amen? Un kas visi grib kaut ko darīt Dievam, vai ne? Amen. Let's make it happen, man. Un darīsim to. Let's not have another conference like this next year and talk about the same thing. Lai mums nebūtu vēl viena konference nākamgad, kur mēs atkal par to pašu tikai runājam. You know what I see next year happening? Ziniet, ko es redzu, ka nākamgad jānotiek? We're going to have another conference. Mums būs konference. But we'll be sharing all the testimonies of all these different ministries and things that are going on in Latvia. How do you like that?
kurā mēs dalīsimies ar visām šīm kalpošanām un lietām, kas notiek Latvijā. And we'll put a slot in on Sabbath afternoon or whatever. Un sabat pēcpusdienā mums būs To have everybody share their testimonies. tāds laiks, kurā katrs dalīsies ar And savu get all liecību. the rest of Latvia involved in and excited about doing the same work. Amen? Un ka visa Latvija būtu iesaistīta šajā darbā. This is what I hope. This is what I hope will happen. Šis ir tas, kam jānotiek. If you're ready, if you're willing, Un ja tu esi gatavs un tu vēlies if you want to give your lives, okay, this is a tough call. atdot savu dzīvi, šis ir īpašs aicinājums. I got a call when I was in mission school, when I was in Norway with Mikus. Kad es biju Norvēģijā misijas skolā kopā ar Miku, At man the bija European Bible aicinājums. School, somebody made a call in a class Kāds klasē izteica to aicinājumu, to become a missionary for the rest of my life. lai kļūtu par misionāru uz visu atlikušo dzīvi, Full time. uz pilnu laiku. And they said, this is not for everybody, Un viņi teica, tas Right nav now? visiem domāts, but if you feel convicted that this is your call, bet ja tu jūties pārliecināts, ka tas ir tavs aicinājums, they told me, then stand up and make a commitment. This is what they told me. un viņi man tad teica, tad piecelies un pieņem šo nodošanos. This was 10 years ago. Un tas bija pirms 10 gadiem. This decision has changed my life forever. Un šīs lēmums ir pārveidojis man dzīvi uz visiem laikiem. This is what has given me love and joy for people. You know? Un tas man ir devis mīlestību un prieku par cilvēkiem. This is what has made my life into to me, it's such an exciting life. You know? Un tas ir man dzīvi izveidojis par priekš manis ļoti aizraujošu dzīvi. Not doing a normal, boring job. Es nedaru vienkārši garlaicīgu darbu. It's not easy. You know, if I could count on one hand how much money I've earned in the last 10 years. Okay? Tas nav viegli. Un es, jā. But God has given millions of dollars to the work through us and has saved hundreds and hundreds of people. Bet Dievs ir devis caur mums miljoniem dolāru šai kalpošanai un izglābis tūkstošiem cilvēku. And I want you to experience the same thing. Un es vēlos, lai jūs piedzīvojat to pašu. To be able to say, I made this call. I stood up and I'm determined to make this happen no matter what happens. Un pieņemt šo aicinājumu un piecelties And God will take care of you. un ļaut tam notikt vienalga kas, un Dievs par jums rūpēsies. It's another level of faith that we usually don't experience. Tas ir cits ticības līmenis, kur mēs parasti nepiedzīvojam. But it's very rewarding, I'm telling you. It's the best life you can ever imagine. Bet tas ir ļoti tāds apbalvojošs un prieknesošs, labākais dzīvesveids, kāds var iedomāties. So if you would like to commit your lives to this vision, to make this beehive happen, Un ja jūs gribētu savas dzīves izlietot tam, lai šī vīzija piepildītos, lai piepildītos šis bišķi stropu efekts. here in Latvia, or wherever you are, Šeit Latvijā vai no kurienes jūs nākat. but to use all of your talents to advance the work of God. Bet izmantot visus savus talantus, lai Dievu darbā tos izmantot. If that is in your heart, if that is what God has put in your heart, Ja tas ir tas, ko Dievs ir ielicis tavā sirdī, to figure out a way to use your life and your talents and your time and your everything that God has given you to somehow make this vision happen. izdomāt veidu, kā izmantot savus talantus, savu laiku un visu, ko Dievs tev ir devis, lai kaut kādā veidā šī vīzija varētu piepildīties. Then I would like you to stand. Tad es aicinu jūs piecelties. Praise the Lord. Slavu Dievam, lūgsim. Dear Father in heaven, Dārgais Tēvs debesīs, Lord, we are so grateful that you
invite us to be co-laborers with you. Kungs, mēs esam tik pateicīgi, ka Tu aicini mūs būt darbiniekiem kopā ar Tevi. We think we're making a sacrifice to work for you. Mēs domājam, ka tas ir kāds upuris no mums strādāt priekš Tevis. But actually, it's the least that we can do for you. Bet patiesībā tas ir mazākais, ko mēs varam darīt priekš Tevis. And it's actually, we're doing it for ourselves. Un patiesībā to mēs darām Lord, we priekš know Tevis. that you have given not just your work, but you've given your entire lives for us. Kungs, mēs zinām, ka Tu esi devis ne tikai savu darbu, bet visu savu dzīvi priekš mums. So Lord, the least that we can do for you is to give our lives back. Tāpēc, Kungs, mazākais, ko mēs varam darīt, ir dot savas dzīves atpakaļ. Lord, I pray for each person in this room that has taken a decision. Kungs, lūdzu par katru cilvēku šajā aizstāvā, kas ir pieņēmis šo lēmumu, That wants to work for you, Lord. You have put that in our hearts. kas vēlas strādāt priekš Tevis, jo Tu esi to ielicis mūsu sirdīs. Lord, I pray now especially that you might guide every person's next step. Kungs, lūdzu īpaši, lai Tu vadītu katru cilvēku nākamo soli. That we can slowly plan our lives into that ideal that you have for us. Un ka Tu vari lēnām veidot mūsu dzīves par to ideālu, kāds Tev ir priekš mums. May this not be a conference like every one of them, Lai šī nav konferences, tāpat kā visas iepriekšējās, but that we might go home with a changed understanding of our lives. bet ka mēs varētu doties mājās ar izmainītu izpratni par mūsu dzīvēm. That we might understand the life work that you have for us. Ka mēs varētu saprast to dzīves aicinājumu, kāds Tev ir priekš mums. Please be with the rest of the conference. Lūdzu, es kopā ar šo pārējo konferenci, May we be filled with your love and your compassion. lai mēs varētu būt piepildīti ar Tavu mīlestību un sirsnību. In Jesus' name. Jēzus vārdā. Amen.